Re! Viss ēters ir te! Karš Ukrainā turpinās, frontes līnija būtiski nemainās, bet triecieni pa Ukrainas pilsētām nerimst. Harkivā pazemē simtiem cilvēku metro stacijās slēpjas no Krievijas armijas bombardēšanas, kas pār Ukrainas otro lielāko pilsētu nerimst jau gandrīz divus mēnešus. Latvijas televīzija apmeklēja metro staciju Saltvilkas rajonā, kur situācija vissmagākā. Tur vairāki simti cilvēki jau nedēļām mājas ir perons un vilcienu vagoni, kamēr virzemē. Turpina krist raķetes, ziņo Gints Amoliņš. Metro stacija Harkivas ziemeļa austrumos Saltivkā, dzīvojamajā rajonā, ko netālu no pilsētas, joprojām esošo Krievijas spēku artilērijas un raķešu apšaudes skārušas vissmagāk. Šajā stacijā dzīvo aptuveni 600 cilvēku, arī vismaz 30 bērnu. Kara pirmajās dienās bijuši 2000. Tagad daudzi jau aizbraukuši. Lādiņi krīt arī stacijas tuvumā. Harkivā metro joprojām nekursē un simtiem joprojām dzīvo šeit, jau nedēļām. Olga uz Lāviņas vienā no vagoniem, šeit jau no kara pirmās dienas. Ja tu 24. februārā. Es esmu šeit kopš 24. februāra, jau 6. no rīta biju, jo sāka bombardēt Saltivku. Ļoti nobijos, uzģērbu mugursomu un atskrēju šeit. Es esmu šeit jau 50 kaut kādas dienas. Svētdien 24. uz pareizticīgo lieldienām būs jau 2 mēneši. Sākumā vēl gāju uz mājām, kaut ko paņemt, apģērbties, nomazgāties, tad pārstāju. Jo vairākas reizes nācu atpakaļ un bombardēju. Un tad man spiediens ir 190. Pārstāju iet un tagad sēžu šeit. Mājās Olga nav bijusi 3 nedēļas. Dočka v internete smatrela moj dom. Meita paskatījās internetā manu māju. Es dzīvoju 8. Stāvā. Man balkons stiklots, bet 6., 7. Un uz leju stiklu vairs nav. Kas zina, kas pa 3 nedēļām ar manu māju noticis? Mājas stāv tukšas, cilvēku nav, apdegušas stiklu nav, sabombardēta kioska un veikaliņa. Šausmas armagedons. Kad tas viss beigsies? Varbūt jums tas zināms. Kad mēs iesim mājās? Jautājumu, kad varēs atgriezties, šeit uzdod visi. Arī ģimene trīs paudzēs – māte Larisa, viņas meita Anastasija un mazmeita. Mums padiezdi 5-6 cilvēki. Mums kāpņu telpā palikuši dzīvot 5-6 cilvēki, jau padzīvojuši 70-75 gadi. Viņi jau tā pieraduši pie apšaudēm, ka pa dieniet pastaigās, pie kāpņu telpas sanāk un izrunājas. Nesen bijām mājās, izgājām no kāpņu telpas un sākās apšaudes, šķita tuvu. Skatāmies tur tālāk uz soliņu sēž divas tantiņas. Bija apšaudes un viņas pat nepakustējās, jau tā pieradušas, ka pat nepievērš uzmanību. Šī ģimene neizbrauc, jo ir pavecāks tuvinieks, kurš atsakās doties prom palicis dzīvoklī, taču viņam jāpalīdz ar ūdeni un produktiem. Tā te daudziem. Tur ešo prihadīļi valentūri včerā, tipa na zapadnu zabirāļi. Vakar brīvprātīgi atnāca uz Ukrainas rietumiem vest. Saka, ko jūs? Brauciet taču. Ko te sēžat? Te varbūt kā Mariupolē. Jūs te nomirsiet. Atbrauc un mums tādas lietas stāst. Kaut jā, daudz ģimenes ar bērniem aizbrauca, bet mēs pagaidām te sēžam. Nu, mēs pakā sēdīm. Asnamnū pablastīm. Pārsvarā, kas aizbraukuši, tie uz citiem Ukrainas apgabaliem. Kuriem tur rādi? Mums rādu nav. Mums vispār rādi bija Krievijā. No Krievijas atbraucām šeit un sanācis. Sanācis tas, kas nu ir sanācis. Apstākļi te saspiesti. Iečerkstas metro skaļrunas un skan paziņojums uz pusdienlaiku slēgs tualetes uz 15 minūtēm. Vajag divus brīvprātīgos to sakopšanai, prasa metro imītniekus savā starpā vienoties. Daudzi slimo. Alla ar ģimeni te dzīvojas jau pusotru mēnesi. Kaimiņš izskrējis līdz savai privātmājai, atnesis lociņus. Lokus atnesa zaļumus, lociņus un pētersiļus. Tagad šķiroja, lai nomazgātu un pēc tam ēst. Patom iest. Kā šeit dzīvojat? Ļoti labi visu laiku slimojam. Bērns atkal saslim, tikai nesen izārstējamies un atkal jau. Te pilns ar infekcijām, tādēļ visi slimojam. Infekcija tu palmu, pēc tam visi bolījam.
Metro pārējā ieradušies brīvprātīgie ar pārtiku un higiēnas precēm. Simtiem cilvēku, kas nedēļām dzīvo metro pazemē, nevar iztikt bez palīdzības no ārpuses. Virzemē tuvumā vēl strādā kāds veikals, taču tur parādīties bīstami. Naktī pirms Latvijas televīzijas ierašanās bija raķešu trieciens, aizdegā tuvējais tirgus. Sprādzienā nodarbēja arī metro stacija, trijos naktī no miega uzraujot tās iemītniekus. Eta stancija. Šī stacija atrodas pilsētas nomalē, un šeit visvairāk lido raķetes. Te ļoti spēcīgi bombardē. Tās stacijas, kas tuvāk centram, tur jau mierīgāk, mazāk raķešu, un tur pārsvarā visi cilvēki brauc palīdzēt, bet šeit maz, jo cilvēki baidās, jo šeit jebkurā brīdī var nokrist raķete. Neviens nezina, kad tas notiks. Tādēļ cenšamies palīdzēt pat šeit, lai ļaudis nepaliktu vieni. Par to, cik bīstami var būt arī metro, Tatjana atved pie savas meitas Viktorijas. Aprīļa vidū viņa cieta no trieciena viļņa. Stāvēju metro pārejas kāpnēs, bija strādzienu trieciena vilnis un es vienkārši aizlidoju pa trepēm. Seja un acis, šie jau izskatās skaisti, jo tas, kas bija, to nevar izstāstīt. Mana meita piedzima laimes krekliņā. Dievs viņai stāvēja klāt. Esmu ļoti pateicīga, ka viņa palika dzīva. Harkivu mēs nepametīsim. Mēs viņu atjaunosim. Būsim dzīvi, nemirsim. Bet Harkivu vienmēr atgūsies un būs mūsu mīļā pilsēta. Metro atvestas pilsētas avīzes. Taču šeit dzīvojošajiem svarīgāko jaunumu par iespēju droši atgriezties mājās avīzēs pagaidām nav. Gīns Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Harkivas, Ukrainā.